Šī ir Francijas trešā lielākā pilsēta – Lione. Ar ko tā ir interesanta un īpaša? Kas Lionā apskatāms un apmeklējams un vai to vispār ir vērts apmeklēt? Turpmākajās minūtēs pastāstīšu un parādīšu iespaidus, kurus guvu, apmeklējot Lionu 2023. Gada vasarā. Aizraujošākās vietas un personīgi ievērojumi sekos, bet sāksim ar pilsētas raksturojumu. Lione nav milzīga pilsēta. Urbānajā teritorijā iedzīvotāju skaits ir apmēram divreiz lielāks par Rīgu. Tā atrodas Francijas vidus austrumu daļā, nosacīta netālu no Alpu kalnu rietumu robežas. Pirmais iespējas, ko Lione par sevi rada, tā ir sakopta un bagāta pilsēta. Salīdzinājumā ar raupjās estētikas apdvesto pārsimts kilometrus dienvidiem esošo Marseļu, Lione ir vairāk kā šika, eleganta dāma, kur vismaz centrālajā daļā gandrīz neatrast nolaistas vietas. Vēsturiski tieši Lione ir bijusi galvenā konkurente Parīzei Francijas iekšējā derbijā. Abas pilsētas spēkojušās par vadošo lomu vairākus gadsimtus, un Lione trumpi šajā cīņā bijuši sekmīga tirdzniecība, banku sfēra un 19. Gadsimtā zīda aušanas industrija, kurā tobrīd bijuši nodarbināti puse pilsētas iedzīvotāju. Lionas arhitektūrā gan nav manāmi gluži tik iespaidīgi kādreizējās varenības artefakti kā Parīzē vai citās Eiropas grandu pilsētās. Liona piedāvā mērenāku, taču izturētu vēsturisko urbāno vidi, kur dominējošā kvartāla apbūve atšķiras no Parīzes Osmana stila apbūves. Ar neapbriņot aci redzams, ka pamata stils šeit ir cits. Kas tieši, to jājautā arhitektūras ekspertiem, jo Google meklējumi tādam nepacietīgam lajam kā man rezultātus īsti nedeva. Taču pilsētā ir vairākas celtnes, ko vērts apskatīt. Pirmkārt, vairākas baznīcas, starp kurām minama gan Fourvière Dieva Mātes bazilika, gan Lionas katedrāle, gan San Bonaventure un citi skaisti dievnami. Noteikti vajag izmantot iespēju aplūkot tos arī no iekšpuses, jo Lionas gadījumā baznīcu interjēri mēdz būt vēl iespaidīgāki par to ārskatiem. Tāpat Lionā redzamas vairākas pārsvarā publisku funkciju celtnes, kuras varētu pieskaitīt tādai kā grēzni dekorētu puspiļu kategorijai. Pirmkārt jau Lionas rācinams jeb Hotel de Ville, tad vietējās tirdzniecības un rūpniecības kameras štābs Palais de la Bourse, nevar nepieminēt arī, protams, milzīgo bijušo hospitālu ūdensmalā Hotel Dieu, un galu galā šeit ir arī vieta, kur dzimis kino, proti ēka, kur brāļi Lumieri izrādīja savus pirmās filmas un kur tagad ierīkots institūts. Savukārt viena no neparastākajām un vismaz manu aci piesaistošākajām vēsturiskajām celtnēm ir Le Maison Blanchon, kas celta 19. Gadsimta vidū un ietver gan viduslaiku, gan mauru arhitektūras elementus. Ja pakāpjamies Lionas sirmākajā senatnē, tad šeit rodams arī romiešu arhitektūras mantojums, pat vairāki amfiteātri. Savukārt, ja gribam sevi pakaitināt vai palutināt ar mūsdienu arhitektūras kontroversijām un sasniegumiem, arī šeit Lionai ir ko piedāvāt. Kultūras pieminekļu pūristu nervus pārbaudīs Žana Nuvela uzbliestais hangārs pa virsu Lionas operas vēsturisko sienu karkasam. Brutālisma arhitektūras cienītājus iepriecinās iespaidīgā Morisa Ravela vārdā nosauktā koncertzāle, kuras 40 tūkstoši tonnu smagā dzelzbetona masa stiprināta ar 12 milzu pāļiem 15 metru dziļumā. Un, visbeidzot, viens no pašiem jaunākajiem šedevriem – Zinātnes un antropoloģijas centrs Musée des Confluences. Šis ir īstais brīdis, lai pārietu stāstījumā uz Lionas īpašo dabisko novietojumu. Cauri pilsētai plūst nevis viena, bet divas upes – Rona un Sona, kuras abas satiekas un saplūst kopā tieši šeit, kur uzbūvēts tikko minētais modernais muzejs. Ko tas jums atgādina? Man, kā dzimušam bošaniekam, tas, protams, atgādina mūsu un mēmeli. Tikai žēl, ka neesam pratušies nosaukt savus upes tik saskanīgi kā lionieši. Ja viņiem ir Rona un Sona, tad kāpēc Bauskai nevarētu būt, piemēram, Mūsa un Rūsa vai Mēmeli un Vēmeli? Bet ja nopietni, tad, protams, ir jau vēl pilsētas, kas uzbūvēts upju satekā. Kāda no tuvākajām nāk prātā, piemēram, Kauņa. Taču Lionas gadījumā šis fakts nozīmē būtisku ietekmi uz urbāno struktūru, jo pa vidu starp abiem upju malējiem krastiem atrodas pamatīgi apbūvēta centrālā pussala,
kur koncentrēti gan liela daļa no jau pieminētajām ēkām, gan galvenie centrālie laukumi, no kuriem mans favorīts ir vakaros tik dzīvīgais ar dejojošiem ļaudīm pilnais strūklaku centrā un labas arhitektūras malās ieskautais Place de Jacobā. Savukārt, Lyons kreisajā krastā iezīmēs augstais Fourvière uzkalns, kur galā atrodas jau minētā Dievmātes katedrāle, tāpat arī romiešu amfiteātri. Uzkalna pakājē var izstaigāt Lyons renesanses laika ieliņas, arī tā sauktās Traboule, jeb pasāžas caur ēku iekšpagalmiem, kas savulaik izbūvēts tāpēc, lai zīda industrijā nodarbinātie strādnieki varētu ātrāk nokļūt no darba uz mājām. Taču vislabākais, manuprāt, ko piedāvā Fourvière pakalns, ir vairākas iespaidīgās skatu vietas, no kurām var palūkoties uz visu Lyonas centru, pussalu un labo krastu. Viena no tām ir Jardin du Belvedere, kur mazliet gan traucē metāla žoks. Nākamā – Jardin de Curiosités, kas nozīmē kuriozu dārs. Nu, vienīgais kurioss saistībā ar šo vietu gan ir tas, ka kādā YouTube apskatā tā tika ieteikta kā vēl visai maz populāra skatu vieta, taču iznāca tā, ka pats šis YouTube kanāls gan ir ļoti populārs, un šī vienādojuma iznākumā tagad šeit netrūkst vietējo un droši vien arī tūristu skatu baudītāju. Un visbeidzot, protams, pavisam plašais skats no pašas Fourvière Dievmātes bazilikas torņa vai arī baznīcas pakājas. Tāpat labas skatu vietas rodamas arī uz ziemeļiem, Le Chartreux rajonā, kurš arī ir uzkalnā, un no šejienes var redzēt gan Sonas upes līkumu, gan pašu Fourvière uzkalnu. Bet šajā rajonā atrodas vēl kas iespaidīgs. Pirmo reizi, kad es šo sienas murālu ieraudzīju fotogrāfijā, tas mani patiešām apmuļķoja. Domāju, ka redzamās kāpnes un ēkas ir vienkārši skaista pilsētas ainava, taču tas ir apgleznots brandmūrs, un ir kārtīgi jāieskatās fotogrāfijā, lai saprastu, kas tad vispār te ir īsts un kas uzzīmēts. Mur de Canieu sauc šī mega glezna, ko radīja urbānie mākslinieki jau 1987. Gadā par godu rajona vēsturei, kas atkal jau saistīta ar zīda audējiem. Apskats par Lyonu nevar būt pilnīgs, ja nepieminam tās izcilo parku Tête d'Or, jeb Zelta galvas parku. Jā, lionieši izceļas ar interesantiem vietu nosaukumiem. Pirmajā acu uzmetienā parks šķiet foršs, bet kā jau ik viens sevi cienošs lielpilsētas centrālais parks, vai tas būtu Berlīnas Tiergarten, Madrides Retiro, Londonas Hyde parks un vēl daudzi citi šādi līdzīgi parki. Taču, lēnām ripinoties ar velospēdu pa Tête d'Or celiņiem, tu pēkšņi vienā brīdī pamani, ka esi nokļuvis zooloģiskajā dārzā, un neviens tev neprasīja maksāt par biļeti. Jā, šeit zooloģiskais dārzs ir kā parka brīvpieejas sastāvdaļa. Ties, tas nav no lielākajiem zoodārziem, tomēr pāris simti dzīvnieku sugu šeit mitinās. Un tas vēl nav viss. Parka ietvaros atrodams arī Lyonas botāniskais dārzs. Un tas gan ir ievērojami liels, ar milzu oranžēriju un dažādām augu sugām, no Alpu kalnos augošiem augiem līdz pat tropiskajiem un tuksnešu sukulentiem. Kopā vairāk nekā 15 tūkstoši augu. Jā, kopumā atbildot uz sākumā uzdoto jautājumu, Lyonu noteikti ir vērts apmeklēt. Papildus visam minētajam, šeit ir arī lieliska publiskā telpa, kas ir gan rūpīgi iekopti skvēru un apstādījumi, gan izcila velo satiksmes infrastruktūra. Jo šī ir pirmā vieta, kur es pieredzēju to, ka pastāv ne tikai pilsētas līmeņa velo celiņi, bet paralēli arī tranzīta velo maģistrāls, kas paredzēts tiem, kas dodas ārpus Lyonas. Nu, apmēram kā automašīnām, kam ir parastās ielas un lielās automaģistrāls. Ceru, ka jums šis apskats patika, ka tas sniedz zinām priekšstatu par Lyonu, un ja tā, neaizmirstiet piesakot šim kanālam, jo vairāk cilvēku to izdarīs, jo vairāk man būs motivācija šādus apskatus turpināt veidot arī par citām, gan Latvijas un Baltijas, gan tālākām Eiropas pilsētām.